Vēl kā papildinājums ir nominācija Gada dziesma, kas tiks izvērtēta nedaudz citādāk. To varbūt, ja kādam interesi būs vēlāk, varu atbildēt uz šo jautājumu. Un Gada mūzikas ierakstu producents vēl viena jauna nominācija, kas būs tāda kvalitatīva, kvantitatīva izvērtējama nominācija. Proti, tātad par kvalitāti liecinās tas, ka šī te skaņu ierakstu producenta darbi ir nominēti pieciniekos, bet par kvantitāti tātad, nu, jo vairāk šo nomināciju, jo tātad matemātiski šis te producents apsteidz citus un tiks apbalvots zelta mikrofonu. Tātad zelta mikrofons jāpaliek uzticīgs savām tradīcijām, turpinās kā pamatformātu vērtēt albumu. Tātad nolikumā ir arī samazināts šis te albuma garums. Albums arī skaitīsies 15 minūšu garš. Tātad vārds, kas laikam komentārs neprasa, viņi radošie projekti vienmēr sabiedrībā izraisa savu veidu rezonansi, un man ir jāatdzīst, ka man pašai šis process un sadarbība būs pilna ar dažādiem pārsteigumiem. Tātad būt konservatīva, tradīcijām bagāta balva, bet lai tā tiks papildināta ar mūsdienu aktualitātēm, ar mūsu tirgus tendencēm un ar to, kas ir svarīgi pašiem mūziķiem. Es ticu, ka zelta mikrofons kā ceremonija var būt vairāk pietuvināts mūziķiem. Un tā var būt ceremonija, kas nevis tikai cenšās izklēdēt, bet kurā ir iespējams iesildināt arī kādu devu, jēgas un padziļināt saturu.